apņemšanās. Atnāca sprīdītis saules kalnā pie gudrības mātes. Labdien, gudrības māte, viņš teica. Iedod man lūdzu visgudrāko grāmatu. Vai iesi atkal pasaulē? Nē, es iešu skolā. Pareizi sprīdīt, gudrības māte viņu uzteica. Neviens īsts vīrs bez skolas nav izticis. Bet vai tu burtus jau pazīsti? Nepazīstu visu, sprīdītis atzinās. Vai burtu ir daudz? 33. Daudz gan, bet man tas nieks. Nu, gudrības māte šūpoja galvu. Es jau zinu, ka tu esi liels dūšnieks, bet klausies ar abām ausīm un skaties abām acīm. Skaņas vajag sadzirdēt, burtus vajag saskatīt un prātā paturēt. Pieraugi vien, ka vērtības neaptrūkst. Tad no grāmatas nekā. Būs, sprīdītis cieši nosacīja. Man vajag, lai tur vai kas, un būs. Tad tik tu redzēsi. Ābols. Āre, gudrības māte rādīja. Tas mans augļu dārs. Ej pameklē sev visgardāko augli. Pamielojies. Es drīz atnākšu. Dārzā pie katra koka bija plāksnīte ar uzrakstiem. Sprīdītis sāka tos aplūkot. Bet pēkšņi koki ierunājās. Sprīdīt pasargā mūs no āža. Pasargā no auna un aļņa. Tie mūsu zarus aplauž, mizu apgrauž. Sprīdītis pie vecās dārza akas nolauza šmaugu kārklu vicu un sāka gaidīt. Ā, tu jau man dārzu sargā, atskanēja pazīstamā gudrības mātes balss. Šenu pelnītais ābols. Paldies! Sprīdītis paņēma sārtu augli rokā. Ai, uz visām plāksnītēm viņam sāka rādīties daudz vienādu sarkanu burtu. Aiz brīnumiem sprīdītis paplēta muti un novilka. Reče! Smaidīja gudrības māte. Divus burtus tu jau māki. A un ā. A un ā. Pirmie burti grāmatā. Jā. Ilgi sprīdītim nebija jāgaida. Nodipēja soļi, nešpetņi bija klāt. Nu sprīdītis ņēmās to smizot, ka ragi un nagi knakšķēja. Ārā! Pārbīlī ragači nepamanīja kārkliem aizaugušu aku un pa galvu pa kaklu sabruka iekšā. Bedrē skanēja žēlīdieni. Sprīdīt! Palīgā! Alnis, auns un āzis netika no akas laukā. Izvelts! Visi trīs lūdzās. Mēs tā vairs nedarīsim. Labi. Sprīdītis gāja palīgā. Nebēģi izrāpās no akas un aizskrēja lipas tirinādami. Bet tā kā vēl kāds īdēja. Sprīdītis paskatījās un ieraudzīja ēzelīti. Kā tu te iekļuvi? Es vēl pirms šiem nācu ābolos, atzinās ēzelītis. Izvelc mani arī. Es tā vairs nedarīšu. Labi, viens, divi, arī šis bija laukā. Tu izglābi mani, kā lai tev pateicos? Ēzelītis kustināja garās ausis. Vismaz savu vārdu tev pateikšu. Tas sākas ar i-a un beidzas ar i-jā. Vai, cik interesanti! Izsaucās sprīdītis. Jā, ēzelītis piekrita. Bet daudzi nemaz nezina, ka ēzelim var būt vārds. Ja vajadzēs, tad tik pasauc
Jā, jā, un es būšu klāt. Uz redzēšanos sprīdīt. Uz redzēšanos, jā, jā. Upmalā. Sprīdīt, kāds tālumā sauca. Sprīdīt izgāja un nonāca pie upes. Upmalā ganījās pulks zirgu. Uz kalnā ganu puika kūra ugunskuru un rotaļājās ar pakalu. Ko tu te ūjini? Sprīdītis jautāja. Tas atviegloti nopūtās. Redzēju, ka tu pie gudrības mātes atnāci. Saucu, kā ūdenī iekritis. Es dažus draugus vilku no akas laukā, teica Sprīdītis. Bet kas tu tāds esi? Burtiņš. Es ganu burtus. Ei, nu, Sprīdītis izsaucās, tie taču zirgi. Nu jā, puisēns piekrita, no burtiem veidojas dažādi vārdi. Zirgi, putni, zivis un viss, kas, ja tos māk noganīt. Sprīdītis nevarēja saprast, vai puika runā nopietni vai joko. Gribēja jau saukt šo uz laušanos. Te tas iesaucās. Uzmini, kas man rokā? Pakaus! Sprīdītis tūlīt atbildēja. Ha-ha-ha! Puisēns smējās. Tev tas ir tikai pakaus, bet man burts U. Ja uzliktu kādu kociņu kā svītru augšā, tad būtu U. Brīnījās Sprīdītis. Tu nu gan esi gudrs, būsim draugi! Pēc brīža upmalā jau skanēja abu līksmās balsis. Uhu, uhu, uhu. Zilbīte. Ai, Sprīdītis atnācis. Uz kalnā melnā aitu bara vidū sauca gan meitene. Labdien, Sprīdītis sveicināja un atskatījās uz burtiņu. Vai tu viņu pazīsti? Tā ir mana māsa, atbildēja burtiņš. Viņa gudrības mātei gana zilbītes. Zilās bitītes? Nesaprata Sprīdītis. Es redzu melnas aitas. Zilbītes, atkārtoja burtiņš. Viņai tās klausa. Pasaki, kādas zilbes tu zini? Meitene jautāja. A, U, I? Sprīdītis atbildēja. Nē, tās ir tikai atsevišķas skaņas. Nu, es zinu, izsaucās Sprīdītis. Ai, au, ui. Nē, meitene nepiekrita. Tie ir divskaņi. Tad, nu, es nezinu, Sprīdītis nogrozīja galvu. Tev būs man jāpalīdz. Palīdzēšu, meitene atbildēja. Paklausies manu pasaku. Zilbītes pasaka. Sencinos laikos, kad grāmatu vēl nebija, burti dzīvoja kurkurais. Viņi bija izklīduši pa visu pasauli. Ne paši varēja sazināties, ne cilvēkiem ko pateikt. Reiz visi 33 burti sapulcējās kopā un sāka gudrot, ko darīt, lai varētu sazināties. Un nu notika brīnumi. Tikko A sadevās rokās ar I. Viņi kopā varēja iesaukties Ai, tad A saķērās ar U un tūdeļ iesaucās Au. Bet A kopā ar M varēja pateikt Am. Nu viegli skanošie patskaņi A, E, U, I sāka biedroties cits ar citu un dažādiem līdzskaņiem. Tā radās divskaņi un zilbes. No zilbēm radās vārdi, no vārdiem teikumi. Ko tad vairāk? Dziedādami burtiņi gāja pie cilvēkiem. Cilvēki viņiem deva mājvietu grāmatās. Burtu dziesmiņa atskanēja malu malās. La, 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 cik daudz burtu grāmatā. Burtiņš tur, burtiņš te, skat un iznāk zilbīte. Zilbīte pa zilbītei, skat,
jau apaļš vārdiņš skrej. Vārdiņš, vārdiņš, teikumiņš, tas ir burtu veikumiņš. La, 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 la. Iznāk bērniem grāmatā. Zināt burtus, tas ir mas. Bērni, lasiet grāmatas. Pupa. Parunājušies paziņas gāja gar dārza malu. Burtiņš un viņa māsa Zilbīte te gribēja Sprīdītim kaut ko parādīt. Sprīdītis paskatījās pa labi, paskatījās pa kreisi. Ak vai, puķu zirņi un pupas! Pāri puķu zirņiem un pupām saules puķe. Noliekusi apaļo galvu, tā plati smaidīja. Pag, pag! Sprīdītis apstājās. Kāpēc saules puķe tā smaida? Saules puķe priecājās, atbildēja Burtiņš. No tās tu iemācīsies vēl vienu burtu. Kādu? Sprīdītis prasīja. Paskaties labi uz saules puķi, Burtiņš pamācīja. Tā atgādina lielo burtu P. Un paraugies uz pupām, pākstis, kas stiepjas no stumblāja pa labi, veido mazos burtus P. P. Sprīdītis priecājas. P, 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 p. Nepakšķini, smējās Zilbīte, pieliec pie P burtu U un pēc tam atkal pie P burtu A, tad redzēsi, kas iznāks. Pupa, pupa, pupa! Lapas. Lasīsim lapas, ierosināja Zilbīte. Labāk zīles, sauca Burtiņš. Lapas, lapas, Sprīdītis jau laidās ielajā. Visi trīs pa laipu pārgāja upes labajā krastā. Tur lauka malā slējās lieli ozoli un liepas. Viena maza liepiņa, kas stāvēja no lielajām nomalē, bija līdzīga mazajam I. Bet lielā līkā liepa atgādināja lielo U. Sprīdītis diezin vai pats to būtu pamanījis. Bet viņam līdzi bija draugi, kas parādīja. Lūk, lūk! Mazais I, lūk lielais. Lapas lidoja čaukstēdamas, zīles bira paukšķēdamas. Burtiņš un Zilbīte tās lasīja lalinādami. La, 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 lululū, lililī. Sprīdītis sagrāba milzum daudz lapu, sabēra lielu kaudzi un ielīda tanī kā āpsi salā. Lasi lēnām! Pamācīja Burtiņš, tikai labākās lapas un zīles derēs gudrības mātes zāļu tējām. Es labāk gribu lasīt grāmatu, Sprīdītis novilka. Grāmatai arī ir lapas. Bet vai tu zini, kā grāmata jālasa? Zilbīte jautāja. Zinu, zinu, Sprīdītis atbildēja. Arī grāmata jālasa lēni, lapu pa lapai, lapu. Pa lapai. Lipausis. Lapas laidās un laidās lejup. Lapu kaudze auga lielāka un lielāka, bet Sprīdītis nelīda laukā un ļāva vaļu domā. Lai tik es tieku pie gudrības grāmatas, tad es kļūšu ļoti, ļoti gudrs. Ļaudis teiks, Sprīdītis nav vis nekāds Leļaks, bet ir labs lietas koks. Pēkšņi nočabēja tramīgi soļi. Lapu kaudzē kaut kas iekrita. Laikam ļoti liels zīļu čemurs, nodomāja Sprīdītis. Bet tanī pašā brīdī viņš pamanīja apaļas, baiļu pilnas atšeles un pieglaustas ausis. Lipausis, lipausis, līksmi iekliedzās Zilbīte. Brūnais baiļu kamoliņš uzreiz taisīja milzīgu lēcienu un aizlipadāja. Aiz lipas vajadzēja noķert, sauca Burtiņš. Tad tev būtu mīkstinājuma zīme mīkstajiem līdzskaņiem. Draugi sakrita lapu kaudzē un ļāva vaļu visskaļākajiem smiekliem. Lipausis tik cilpoja tālāk. Lipada, lipada, lik, lik, lik.
milzis. Mežs pēkšņi nodunēja. Bum, bum, bum. Vislapu kaudzis atskanēja mežonīga murdoņa. Mmm, mmm. Lapas pašķīrās, un mazie draugi pamanīja melnu ēnu. Sagumis stāvus uzrautiem pleciem no augšas uz viņiem meta tumšus skatienus, kāds briesmonis. Mmm, mazulīši, mukt nedomājiet, manam vēderam neviens nav garām aizmucis. Milzis, čukstēja zilbīte. Milzīgs, burtiņš trīcēja. Mierīgi, sprīdītis sacīja. Tūlīt es ar to parunāšu. Un viņš piecēlās kājās. Milzi, vai tu negribi ar mani spēkus izmēģināt? Milzis iesmējās tā, ka mežs pamira. O, muti mazais! Mirkli vēlāk lapu kaudze ar saviem draugiem jau bija maisā. Milzis to uzmeta mugurā, un zeme atkal sāka dunēt zem viņa smagajiem soļiem. Bum, bum, bum. Nebēdnis. Neviens nezināja, kas nu notiks. Neziņa nomāca arī sprīdīti. Viņš tomēr centās nezaudēt dūšu. Nebaidieties, sprīdītis mierināja burtiņu un zilbīti. Neko viņš mums nepadarīs. Metīsim lapas pa vienai ārā, tad varēsim atrast ceļu atpakaļ. Neprātis tu esi sprīdīt, zilbīte nobijās. Milzis negausis pamanīs. Nepamanīs, sprīdītis drošināja. Atradis maisā caurumu, sprīdītis naski sāka mest lapas pa vienai laukā. Drīz viņš kļuva pavisam nebēdnīgs un ņēmās bungāt milzim pa sāniem. Nu, nu, vai tad ātrāk nemaz nevar? Ņiprie draugi. Negausis saknosījās, kā no blusas kodieniem un nikni ieņurdējās. Beidziet ņaudēt! Ņergšķas tādi. Bet sprīdītis ņēmās vēl nādzīgāk. Viņš sāka kņudināt negausim āsānus. Burtiņš viņam palīdzēja. Tikai zilbīte baidījās pakustēties. Bet negausis neko neņēma vērā un gāja tikai tālāk. Sprīdītis pa maisa caurumiņu palūkojā sārā. Vai, viņus nes arvien dziļāk meža biezoknī. Milzis spraucās caur brikšņiem. Nikni ņaudēdams, viņš izlauza kokus un aizsvieda tos sāņus. Nolaustie burti sakrita iešķērsu starp stāvajām eglēm un priedēm. Burtiņš arī paglūnēja pa caurumiņu un nomurmināja. Bet Milzis tikai soļoja uz priekšu. Ežulis. Epā! Negausis nosvieda maisu no pleciem. Elles kukaiņi! Lai man tupētu klusi kā pelītes! Vārtus aizbultēšu! Malku atnesīšu! Tad jūs man pīkstēsiet! Izpurinājis maisu, viņš izmetās no telpas. Draugi atradās milzīgā, pieķepušā katlā. Virs tā melnajiem piekvēpusi midziņa velve. Sprīdītis nekavējoties sāka meklēt izeju. Nekā, nekur nemanīja vismazākās spraudziņas. Burtiņš uzdūrās milzīgām trīzaru dakšām. Taisni kā lielais e, viņš nodrebēja. E, kur aiz dakšām vēl kāds ir, zilbīte čukstēja. Ej! Nezināmais, ja esi dzīvs atsaucies, sprīdītis pavēlēja. Telpā iestājās mēms klusums. Visi sadzirdēja nemierīgu, drebošu elpu. Esmu ežulis. Sveiks, ežuli! Sprīdītis priecīgi atņēma. Tad tu tupēji maisa dibenā? Nebaidies, kopā nepazudīsim!
plānots notikums. Ērms tāds paliec aizdurvē, Negausis ārpusē nikni uz kādu sēca. Gan es tevi vēlāk ievilkšu iekšā. Nočīkstēja durvju eņģis. Uz klona noblūkšķēja baļķēni iekuram. Ehē! Saņēmis dūšu, sprīdītis cēlās kājās. Nekas pasaulē nav garšīgāks par gudrības ābolu. Negribi gabaliņu? Nemāci! Iebrēcās milzis un izcēla sprīdīti no katla. Man tava gudrība jau kaklā sāk spriesties. Negausi! Sprīdītis tomēr nelikās mierā. Vai spēkoties negribi? Ko tu man ar to spēkošanos? Milzis brēca. Vai tev maz ir spēks kaulos? Es tikai savu ēnu vēl neesmu uzvarējis. Sprīdītis bezbailīgi atbildēja. Nu tad ievalc man to ērmu iekšā. Negausis pielaidās. Kas tas tāds? Sprīdītis jautāja. Eh, ko tu prasi? Milzis atmet ar ķepu. Tikpat nevarēsi. Tas ir ēzelis. Ja tev izdosies, izpildīšu, ko tu vēlēsies. Atcerējies mazā nebēdīgā ēzelīša padomu. Sprīdītis aiz prieka vai palēcās un skaļi iesaucās. Jā, jā! Durvis atsprāga vaļā. Ēzelītis pacienāca telpā un pieskrēja pie sprīdīša. Milzis ieplēta redzokļus. Ērmoti! Tev izdevās! Saki, ko tu vēlies! Apēd mani pašu pirmo! Sprīdītis teica. Iekšā ir, bet ārā nenāk. Iecēlis sprīdīti atpakaļ katlā, Milzis smējās vēderu turēdams. Tādu nieka lūgumu ar prieku izpildīšu. Atvadies no draugiem. Piedodiet viņam, iesaucās Zilbīte. Viņš jau vēl skolā neiet, tikko burtus iesācis mācīties. Tā jau domāju, Milzis smējās kā kutināts. Pietiek, atvadies! Sprīdītis pieliecās ežulim pie auss, kaut ko čukstēja. Pagriezies pret Milzi, viņš mierīgi ierunājās. Pacieties, kamēr ielienu drauga kažokā pasildīties. Niekalbi, manā vēderā tev būs silti diezgan. Nē, nē, sprīdītis ietērpās ezīša kažokā. Iesnās vēl no manis iedzīvosies. Nāc uz iesma, un Milzis liecās pie iekuriem. Ilgi ies... Sprīdītis atrunāja, ja tu varētu mani ar visu kažoku, tad esmu ar mieru. Atplētis lielo muti, Milzis iesvieda sprīdīti iekšā kā ogu. Piepeši viņš ieaurojās, pietupās, ievēlās kaktā, iekungstējās un sāka briesmīgi kliegt. Lien laukā, lien laukā, vai, ak vai, iekšā ir, bet ārā nenāk. Atkal brīvībā. Ei, ei, Negausis brēca sakampis vēderu. Tās turējāt iekšā kā nokaitēts pirts akmens pa kubulu. Ai, au, es nobeigšos, ev, ev. Negausi, beidzot atskanēja dobja sprīdīša balss. Es ātrāk nenākšu ārā, kamēr tu apņemsies mūs visus atlaist. Ei, tā, ei, tā, Milzis steikšus atsaucās. Negausi, sprīdītis vēl nepielaidās. Tev jāapsola, ka arī turpmāk mūs liksi mierā. Au, ui, ui, ei, tā, Milzis piekrita. Ei, tā tik. Negausi, sprīdītis turpināja. Tev jāapsola vēl, ka tu nevienam pāri nedarīsi. Milzis vaidēja. Ei, tā tik! Labi, laid laukā! Negausis izšpļāva sprīdīti, kā un gunīgu lapseni, un steikšus aizmeimuroja projām. Ceļā. Ceļš gāja ciku cakām caur silu. Krūmuc arī locījās, cizināja sienāži.
sēnes sveicinot cēla cepures. Cik priecīgi bija mazie draugi, uz ēzelīša muguras visi brauca mājās. Citrīt viņi cerēja būt jau saules kalnā. Ceļu rādīja zemē nomestās lapas. Ežulis stipināja pēdējais un centīgi tās uzlasīja. Bet ceļotāji nebija vēl tikuši diez cik tālu, kad sacēlās negans vējš. Koki iešalcās, sacēlās īsta vētra, lapas pacēlās gaisā. Ceļnieki pazaudēja ceļu. Meža cūkas, caunas un pūces paslēpās. Vienīgi pusmēnes izlīde no pamales un spīdēja cirsmā, kā celmā iecirsts cirvis. Cerams, visi zina ceļu, Sprīdītis ieteicās. Ceļnieki, pusmēnes sacīja, neiet naktī, tālāk par Čuču ciemu. Čuču ciems. Čaklie gājēji vairs nečaloja. Vētra bija aprimusi, taču tuvojās nakts. Putni beidza čivināt. Arī vāverīte čadīte vairs nečakstināja. Čak, čak, čak. Čaukstēja sūna. Tur laikam krita zemē čadītes izlobītie čiekuri vai riekstu čemi. Čaps, čaps, čaps. Tumsā čabēja ceļotāju soli. Mēnes gaisma parādījās ceļa staps. Kas tu rakstīts? Jautāja Sprīdītis. Izlasi pats, sacīja Burtiņš. Pusmēnestiņš ar kāsīti ir či. Bet tur jau vēl citi burti arī ir, Sprīdītis miegodamies sacīja. Lasi kopā, pamācīja Zilbīte. Ā, Sprīdītis miegodamies vilka. Ču, ču, cie, ciems, čuču ciems. Viņš vairs necentās saskatīt burtus, bet iedomājās, ka redz čuču ciemu un mazus melnus bērniņus kā čigānēnus. Dučiem tie skrēja pretī. Aiz tiem nāca pati miega māte un cilāja baltus miglas palagus. Čučiet, čučiet. Viņa čukstēja. Sapņi. Sprīdīti saldījies naudās. Sapnī viņam rādījās līkumota sila taka. Viņi pa to steidzās uz saules kalnu. Burtiņš visu laiku atskatījās un sauca. Sprīdīt, skaties, tavs burts s, tāds kā līkumots ceļš. Kāpēc mans? Sprīdītis nesaprata. Tāpēc, kā ar to sākas tavs vārds. Tad Sprīdītis ievēroja sniegotus putnus. Zilbīt, viņš iesaucās. Vai jūs pārvērtāt burtiņus par putniem? Protams, Zilbīt atbildēja. Saprotu, Sprīdītis atsaucās. Bet saki, lūdzu, kāpēc es nevaru no burtiņiem veidot, ko gribu? Tāpēc, ka tu vēl daudzus burtus nezini. Bet no tiem, kurus zinu, nu pamēģini. Sprīdītis brīdi padomāja un priecīgi iesaucās. Man iznāk sapņi. Saulainā šalle. Šš, šalca koki. Ceļotāji gulēja pašā meža vidū zem liela ozola. Sasegušies ar mīkstu sūnu segu, bet pāri krūtīm klājās plata mirdzoša šalle. Sprīdītis sapņoja, ka šo šalli smaidīdama viņiem sniec māmiņa. Ņem aši, viņa skubināja, tīšuprāt nesasaldējies. Māmiņ, Sprīdītis iešņukstējās aiz laimes, cik tu esi mīļa! Pēkšņi kaut kas iešņācās un nopaukšķēja zemē. Acis Sprīdītim pavērās šauras. Viņš ieraudzīja, ka pāri krūtīm plešas saules stari, bet zālē kaut kas čaukstēja. Iešu paskatīšos, Sprīdītis šāvās kājās.
šaubos, vai tā būs bijusi ozola zīle. Oda kritiens. Oj, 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 kāds sūkstījās. Labi, ka es uz eža neuzkritu, būtu nodūries goda vārds. Ods, Sprīdītis nobrīnījās. Kas tev notika? Oj, kas notika? Ods dīgdams knosījās. Nu, ozola nokritu, taisni uz ozola saknēm, visa zeme norībēja. Tāpēc es pamodos, Sprīdītis izsaucās un noprasīja. Vai jau brokast laiks? Brokast laiks gan, Ods skumji novilka, bet nav ar ko jūs pamielot. Ogas nolasītas. Varētu piesolīt omleti no odu oliņām. Pagaidiet lāčus, tie drīz nāks ar medus podu. Ko? Sprīdītis nobijās. Kur mēs esam nokļuvuši? Vai šis nav čuču ciems? Ko? O, nē, Ods atbildēja. Šis ir lāču ciems. Vai dieniņ, novaidējās Sprīdītis. Lāču vietā esmu izlasījis čuču. Vai, vai, nobijušies, atkārtoja draugi. Tu pamatīgi esi kļūdījies. Dūšinieki. Draugiem sirds krūtīs drebēja. Drīzāk bija jādodas projām. Tālāk no pinkainajiem meža draveniekiem. Bet Sprīdītis nezaudēja dūšu. Drīz viņš atrada ozola dobumā durvis. Ding, ding! Draugi noraustīja durju zvanu. Nekādas atbildes. Tad ēzelītis piedūrā ar purnu. Durvis atvērās. Dobumā bija divstāv miteklis. Apakšā uz dēļu grīdas stāvēja galds. Uz galda bija četras bļodiņas ar karotēm un liela maizes dona. Draugi padeva labdienu. Neviens neatsaucās. Tad Sprīdītis nogrieza no donas katram par ikai. Visi sēdās pie galda un sāka darboties ar karotēm. Bļodiņās bija medus. Kad pirmais izsalkums bija remdēts, visi kļuva drošāki. Burtiņš rādīja Sprīdītim uz riku. Tāds ir lielais D. Zilbīte dūra pirkstiņu pie karotēm. Tādi ir mazie burtiņi, D. Bet ēzelītis jau bija uzlīdis augšstāvā un sauca. Jā, jā, nāciet šurp, te ir vēl kas gardāks. Brīnum kliņģeris. Briesmas bija aizmirstas. Augšā atradās vēl jaukāka istabā ar galdu un četriem krēsliem. Uz galda bija bļoda ar biskvītiem un brīnumaini liels kliņģeris. Tas droši vien bija arī brīnumgaršīgs. Visa istaba smaržoja. Burtiņš, skatoties uz kliņģeri, aplaizīja lūpas. Taisni kā lielais burts B. Ja noēstu vienu līkumu, tad iznāktu mazais B, ieminējās Zilbīte. Varbūt parādīsim Sprīdītim, kāds tas izskatās? Nē, nē, Sprīdītis iebilda, nevajag bojāt tik skaistu kliņģeri. Bet ēzelītis bija jau paguvis nokost gabaliņu. Ēzdams viņš bubināja, baidos, ka tik garšīgu neko vēl neesmu baudījis. Zaķis līkumu lociņš. Zilbīte apēda trīs kliņģeru gabaliņus. Zēni sev grieza vēl ceturto. Ezītis un ēzelītis teica, ka nu jau labprāt uzēstu zāli vai ko stiprāku. Pēkšņi noskanēja durvju zvans. Draugi neziņā saskatījās. Kas tur zvana? Kāds apakšā ienāca un smalkā balsī teica. Pazemīgs sveiciens no zaķa līkumu lociņa. Brīdi valdīja klusums. Viesis mīņājās, tad kāpa augšup. Tas bija zaķis ar mazu kubliņu ķepās. Viņš zemu, jo zemu paklanījās. Sprīdītis nolēma, ka ilgāk nav pieklājīgi slēpties.
un deva zīmi līsta visiem no galda apakšas ārā. Zaķis nometis kubliņu zemē, aizjoņoja pa kāpnēm lejā. Durvis aiz viņa aizkrita. Sprīdītis piegāja pie kubliņa un nocēla vāku. Zaķa kāposti! Draugi sanāca apkārt un arī zaķa kāpostus lika uz kāra zoba. Aijā, žūžū! Žēl, ka zaķi tik bailīgi, Sprīdītis sacīja. Būtu no viņa uzzinājuši, kur mēs īsti atrodamies. Kā tad? Zobgalīgi izsaucās burtiņš. Aizlika tik žigli projām kā zibens. Reizēm zibens atgādina zi. Zilbīte piezīmēja. Šoreiz tas bija līdzīgs ži, pasmīnēja burtiņš. Kā tā? Sprīdītis nesaprata. Nu, lipa, tak bija augšā. Burtiņš atbildēja un visi sāka smieties. Žviks! Kaut kas logā pazibēja. Neviens nepavaguva nekur nozust, uz palodzes tupēja žubīte un žagata. Katrai bija līdz kaut kāda turziņa. Aizrautīgi abas sāka dziedāt. Aijā, žūžu, lāča bērni, aijā, žūžu, novēlam jums ilgu mūžu, žūžu. Ko tas nozīmē? Draugi brīnījās. Žigli jālaižas projām, izsaucās Sprīdītis. Diemžēl bēgt jau bija par vēlu. Rakari. Rrrr! Ārpusē atskanēja draudīgi rūcieni. Vispirms rupjāki, pēc brīža smalkāki. Visi draugi augšstāvā, kā uz burvja mājienu, parāpoja zem galda. Durvis lejā atvērās. Varēja dzirdēt, kā iekšā iečāpo lāči. Uz grīdas nobūkšķēja prāvais meduspods, pēc kura lāči bija mežā aizgājuši. Un atkal atskanēja nikni rūcieni. Rrrr, kas griezis mūsu maizi? Rrrr, kas mūsu krēslus sagrūstīs? Rrrr, kas ēdis medu ar mūsu karotēm? Rūgdami lāči nāca augšā. Arī te kāds ir bijis, ņurdēja lācis. Vairāki, piekrita lācene. Mūsu kliņģeris bija kā burtiņš B, iesaucās lācītis. Bet tagad tas ir kā rrr. Apakšējā mala noēsta, piebilda viņa māsiņa. Rakari, ierūcās lācis. Jūs pēdējie izgājāt no mājas. Varbūt paši arī esat vainīgi. Līdz vakaram nevarējāt paciesties. Es jums gan rādīšu. Nē, nē, mēs nē, ieraudājās lācīši. Bet kas tad? Dusmīgi jautāja abi vecie lāči reizē. Tajā brīdī no pagaldes izrāpās Sprīdītis un teica: Es. Dzimšanas diena. Dziļš klusums iestājās telpā. Sprīdītis stāvēja lāču vidū, notvīcis kā dzērvene. Nu, vajadzēja notikt kaut kam briesmīgam. Pēkšņi pagaldē atskanēja vairākas balsis. Mēs arī, mēs visi. Sprīdītis viens pats nav vainīgs. Dzidzi, tie laikam tavi draugi, lācis kļuva laipnāks. Un tu tātad esi tas brašais puisis, kas milzi pārmācīja. Nu, par to paldies. Viņš mums bišu dravas vienmēr postīja. Bet kāpēc jūs to kliņģeri kā dzeņi esat apstrādājuši? Lāču tēv, Sprīdītis sacīja. Mēs atvainojamies un lūdzam piedošanu. Mums ļoti gribējās ēst, piebilda Zilbīte. Mēs jau negribējām tik daudz, atzinās Burtiņš, bet bija tik garšīgs. Ēžulis un Ēzelītis aplaizījās. Tas taču mūsu dzimšanas dienas kliņģeris, iesaucās lācīši. Mums šodien paliek viens gads. Jā, palocīja galvu lācene. Esiet nu mūsu viesi. Paldies, teica Sprīdītis.
žēl, ka mums nav dāvanas. Tad viņš kaut ko atcerējās. Pameklējies kabatā, izvilka gudrības mātes dāvāto ābolu un teica: daudz laimes dzimšanas dienā! Džims un Džimija. Džims stādījās priekšā mazais lācītis. Džimija, pakniksēja viņa māsiņa. Abi bija sarkanos džemperīšos, acis viņiem priecīgi dzirkstīja, abi likās ļoti draudzīgi. Sprīdīša draugi nosauca savus vārdus. Džims un Džimija pastāstīja, kā viņi dzinuši pēdas milzim. Caur dzērveņu purvu, caur džūkstes silu, par odžu kalnu, bites džingstēdamas laidušās pakaļ. Arī tās gribējušas sadzelt negausi, bet pīlādžu lejā viņus panākuši mednieku suņi Džeks un Džeris. Nu jau licies, ka dzimšanas diena pagalām, bet tad kāda bite iedzelusi Džeka mastē. Kaugdams tas sācis griezties kā vilciņš. Džeris uzskrējis šim virsū. Nu tur gājis, kad džerkstējis vien, bet lāču dzimte jau bijusi gabalā. Dzin, dzin! Līksmi ieskanējās durvju zvans. Džims un Džīmija skrēja ielaist jaunus ciemiņus. Fazāns. Kā piekusu, nākdams iekšā, sauca fazāns. Uf, mana filca cepura ir pilna ar putekļiem. Fu, no Fergānas jau tāls ceļš, teica lācis. Faktiski jā, viesis piekrita, bet es nebūtu fazāns, ja neierastos uz tādiem svētkiem. Kur tad ir tavi bērniņi? Skat, kas man par fantastisku dāvanu. Džimam flauta no Francijas. Tā ir nevis fabrikas prece, bet mākslas darbs. Džimijai fajansa kafijas tasīte. Kamēr smalkais viesis kārtoja frizūru, sprīdītis ar draugiem nevarēja vien par viņu nobrīnīties. Kā viņš runā, čukstē zilbītes. F, uf, fu, faktiski. Skaties, burtiņš rādīja sprīdītim, kad viņš tā lielīgi izstiep kaklu un pavar knābi, tad izskatās pēc F. Un garā kakla saite atgādina mazo F. Tas būtu tas pats, kas fui, ēzelītis apjautājās. Nē, ir tāds burts F, burtiņš paskaidroja. Jā, jā, ēzelītis iesaucās. Fantastiski! Goda viesis gliemītis. Galds bija klāts. Galda kartes rādīja, kur katram jāsēž. Džims un Džimija nosēdās goda vietās galda galā. Viņiem blakus bija jāsēž pašiem mazākajiem viesiem, sprīdītim un gliemezītim, gliemītim. Gliemīt, sauca lāču māte, kad visi bija sasēdušies. Kur tu esi? Gliemītis nekur nebija ieraugāms. Draugi sāka viņu meklēt un galu galā atrada. Viņš grozīja savus ragus tur pat pie savas vietas, tikai zem galda. Tik mazs viņš bija, bet gliemītis bija tikpat dūšīgs kā sprīdītis. Viņš uz šīm godībām no gundegu gravas bija nācis veselu gadu. Diriģents. Ģimenes godības kļuva aizvien jautrākas. Viesi gribēja dejot, pat mazais gliemītis sauca: es gribu griezties. Tad visi cēlās no galda. Ģitāristi grieze no driģeņu gravas un vardīte Naģi ņēma rokās ģitāras. Sienās izšķīgāja vijoli. Ēzelītis, jā, jā, lāča ģimenes svētkos gribēja dziedāt, bet beigās piesēdās pie bungām. Muzikanti samēģināja, bet lāga neskanēja. Griesti un grīda gan nolīgojās. Vajadzīgās skaņas tomēr nebija, jo neviens negribēja būt par diriģentu. Šajā brīdī
atgriezās zaķis līkuma lociņš. Viņš nogaršoja gardo kliņģeri un teica, labi, es būšu diriģents. Harmonikas. Ha, ha, ah, ah. Deju beidzot, vēdīja ar kabatas lakatiņu fazāns. Tā es reiz dejoju tikai Buhārā. Hihi, droši vien uz pannas, iespurdzās ēzelītis. Tanī brīdī vecais lācis svarīgi nokremšļojas. Un visi bīgi noklusa. Zaķis satrūcies ieklepojas. Un sāka virzīties uz durju pusi. Arī fazāns palocījās. Halo, cienītie, mums jāiet. Lācis par viesu uztraukumu nelikās nezinis. Viņš no skapjaukšas nocēla vecās plēšu harmonikas. Ak, to negaidīto prieku! Halo! Sauca fazāns un uzlūdza lāču māti. Muzikantiem vairs nevajadzēja spēlēt. Ciemiņi saķērās pāros un sāka lēkt polku. Visi jautri lēkāja un smējās. Ha, ha, hi, hi. Jandāliņš. Jaukais vakars jau tuvojās beigām. Uz galda parādījās meduspots, bet tajā brīdī noskanēja durju zvans un ienāca divi nelūgti ciemiņi. Vilks, Jēru Jukums un Lapsa Kūmiņš. Visi saskrēja maliņā un skatījās, kas nu būs. Ajajā, Lapsa tēloja izbrīnu. Jums laikam jubilēja? Mēs pēc medus, Vilks pabolīja acis uz medus podu. Jā, jā, Lapsa saldi mēļoja. Ko lai dara? Tavas bites lācīt ganījās arī mūsu viršos. Jā, Vilks aplaizījās. Vismas astes tiesa tāpēc no poda jāprasa. Jokus pie malas, Lācis ierūcās. Dravā jūs man visu laiku čiepāt medu. Vajag vēl? Labi, cik astēs samērksiet, tik ņemiet. Jātnes tikai lielāks pots. Lācis izgāja laukā, noņēma no priedes saulē pietecējušo sveķu podu un ienesa mājā. Lapsa un Vilks strīdējās, kurš pirmais mērks asti podā. Pagaidi, Jēru Zagli, man kuplā kaste, man jāmērc pirmajai, uzstāja Lapsa. Man aste tievāka, man jāmērc pirmajam, Vilks pretojās. Mērciet tik abi reizē, Lācis pamācīja. Abi ielaida astes kā karotes podā, pamaisīja un grasījās jau vilkt laukā kā pilnus zvejas tīklus no jūras, bet tās iznāca no poda gludas ar līkumu galā kā divi ji. Nu abi kārumnieki sāka jaust ko nelabu. Piegrūduši astes pie purniem viņi tās vairs nedabūja nost un sāka joņot pa istabu riņķu riņķiem. Sacēlās īss jandāliņš. Viss gāja juku jukām, kamēr Vilks un Lapsa kaugdami izkūleņoja ārā. Bērni smējās, līdz zemē locīdamies. Bet mājas tevs smaidīja. Nu viņi vai visu ziemu varēs laizīt savu astes tiesu. Kriksītis. Kikirigū, kikirigū! Skaļi saucieni un klauvējieni pamodināja Sprīdīti un viņa draugus, kas kārtīgi sasekti gulēja mazo pekaiņu gultiņās. Lāču tēvs krekstēdams cēlās kājās. Kas tur tik agri klauvē? Tas es, Gailītis Kriksītis. Lācis ielaida Gailīti Kriksīti istabā. Kikirigū! Tas satraukts saslēja seksti. Lapsa Kūmiņš mani sakampa un ieslēdza kūtiņā. Es tiku laukā un skrēju šurp. Vajag iet karā. Pagaidi, kaula knābi, Lācis mierīgi apsvēra. Karā neiesim, iesim pa priekš Sprīdīti uz saules kalnu pavadīt. Jā, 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 visi iesaucās. Tas man pa ceļam, es ar mieru, arī Kriksītis piekrita. Lāču māte lika galdā kafijas kannu, Sprīdītis ar draugiem paēda brokastis un devās ceļā.
Tas nebija karagājiens, tomēr visi soļoja tik stalti, ka likās turiet karavīru rinda. Pašā priekšā kareivīgi lika soļus gailītis, kriksītis un sauca – Kikerigā! Kur, kur, kur! Ķivulis. Ķiv, ķiv, ķiv! Kadiķa zarā kūpināja pīpi vecais ķivulis. Kas tad nu atkal par ķīviņu? Vesels karaspēks iet. Ķēdēm vien, ķēdēm vien! Pamanīs lāci, viņš to uzrunāja. Ķiv, ķiv, ķepaini, sveiks! Kur tu ar tiem ķipariem? Vai tu kādu ķer, vai tev kāds dzenas pakaļ? Ejam uz saules kalnu, ķepainis atsaucās. Sprīdīti pavadām uz skolu. Ķiv, ķiv, vai tad lāču skolā viņš negrib iet? Uz medus stundām. Ķivulis paklakšķināja mēli. Ko nu? Ķepainis atbildēja. Sprīdītis nav nekāds našķis, viņš ir krietnis zēns. Viņš milzi niķus izdzina, viņš mācīsies savā skolā. Ķiv, ķiv! Ķivulis noteica. Nu, laimīgi, laimīgi un labas sekmes! Paldies! Sprīdītis pateicās un visi devās tālāk. Ķivulis, pīpi kūpinādams, noskatījās viņiem pakaļ un nodomāja. Vai neaizgāja šķībi? Bet viņš tomēr neko neteica. Vai nu ķepainis nezina ceļu uz saules kalnu? Tīkli. Taisnāko ceļu uz saules kalnu ķepainis bija visnotaļ iezīmējis. Uz celmiem viņš bija novietojis pagaras taisnas nūjas. Tās visu laiku rādīja, kur jāiet. Te, te, te. No viena tāda ceļa staba uz otru zirnekļi bija nostiepuši tīmekļu telefonu. Tas jautri tinkšķēja. Tili, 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 tin. Lācis taisno ceļu zin. Lāču tēvs neklausījās. Viņš kā parasti tikai gāja tālāk. Pārējie jautri tecēja nopakaļ un trallināja. Taču sprīdītis ievēroja, ka tīmekļi stiepjas tikai takas sākumā. Tālāk tie bija sarauti. Sprīdītis to pateica ķepainim. Tā, tā, lācis tramīgi apstājās. Tātad, kāds manas ceļa zīmes sagrozīs? Tēvocīt, vai mēs tagad apmaldījāmies? Draugi taujāja. Tā tik vēl trūka, lācis atteica. Ja līdzās acīgi ceļa biedri, tad tādas briesmas nedraud. Vilku vāles. Velna gravā auga vilku vāles. Lāču tēvu, ievaicājas sprīdītis. Varbūt tās vēlāk noderēs? Vadzi, var gan ievajadzēties. Lācis salauza visiem vilku vāles un veda viņus tālāk. Caur viršu vēri, gar vaivaru purvu, pār vēžu pīti. Daži bija abruņojušies ar divām vilku vālēm. Tās atgādināja lielus burtus V. Visi meža zvēri noskatījās viņos un sauca. Vai, vai, kur vareni vīri? Vaboļu lejas galā sprīdītis ievēroja vilka un lapsas pēdas. Kopā ar ežuli un gailīti kriksīti viņš gāja visiem pa priekšu izlūkos. Vai, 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 kaut kur tuvumā atskanēja žēlabainas vaimanas. Vai, vai, palīgā, glābiet! Izlūki metās uz priekšu un pēkšņi pazuda. Lācis ar burtiņu, zilbīti un ēzelīti pienāca pie lielas bedres. Tur iekšā viss vārījās. Kriksītis knāba, ezītis dūra, sprīdītis vēzēja vilku vāli. Kad lācis izcēla viņus laukā, visi bedrē ieraudzīja vilku un lapsu. Abu sveķainās astes bija salipušas kopā un tie nevarēja tikt laukā. Tālūk, lācis pamācoši noteica, kas otram bedri rok, pats iekrīt.
Virs koku galiem ievizmojās saule. Tā parādīja, kur saules kalns. Pavisam pretējā virzienā. Sprīdītis pie vilka migas vārtiem atrada vecus ratus. Lācis iejūdza tajos vilku un lapsu. Visi sasēdās iekšā, arī ežulis un ēzelītis ijā. Vilku vālas iesvilpās, un abi vilcēji vaidēdami rāvās uz priekšu. Vai, vai, no vaimanām skanēja viss mešs. Sprīdīša gudrības grāmata. Gudrības māte jau iztālēm pamanīja dīvaino pajūgu. Saules kalna pakājē tas apstājās. No tā izkāpa divi zēni un viena meitenīte. Viņiem pakaļ nolēca mazs ņiprs zirdziņš ar garām ausīm. Visi trīs uzkāpa tam mugurā un jāja augšā. Viņiem pa priekšu skrēja gailītis un sauca kikirigā! Ai, tas taču mans ēzelītis, ijā, un gailītis kriksītis. Sprīdītis ar burtiņu un zilbīti nāk mājās. Gudrības māte priecīgi sasita plaukstas. Viņai apkārt saskrēja skolas bērni. Pašā priekšā izspraucās Auns un Āzis. Visi skatījās, kā atgriežas sprīdītis. Lejā lācis māja ar ķepu, un ežulis vicināja vilku vāli. Kad sprīdītis bija jau augšā kalnā, tie uzšāva vilkam un lapsai un aizbrauca atpakaļ uz mežu. Gudrības māte smaidīja silti un laipni, kā pati saule. Nu, labdien, sprīdīt, vai visus burtus tagad māki? Labdien, gudrības māte, atsaucās sprīdītis. Es māku ne tikai burtus, bet arī zilbītes. Visi burti man klausa. Nu, lai tev tāls un balts ceļš, sprīdīt, teica gudrības māte. Saņem nu savu grāmatu. Paldies, sacīja sprīdītis, paņemdams rokās lielu krāšņu grāmatu. Viņš skaļi uz tās izlasīja. ABC